centrs cilvēku izaugsmē Torņkalns un, un šis te centrs arī ir šīs diskusijas iniciators un organizators. Un Linards Rozentāls, kā mēs visi zinām, ir Rīgas Lutera draudzes mācītājs un arī teoloģijas doktors, vai ne? Jā. Nu, tad es secībā arī iepazīstināšu ar pārējiem šīs diskusijas dalībniekiem. Andra Muižniece ir centra cilvēku izaugsmē Torņkalns programmas direktore. Gustavs Tarzans līdzīgi kā es, televīzijas un rādio cilvēks, kā viņš pats par sevi saka. Nu, un aiz Linards sēž Rinalds Grants, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas mācītājs. Un es esmu Daina Jāņkalna, es esmu žurnālista un es mēģināšu, nu, tā drusciņi regulēt satiksmi šīs dienas sarunā par garīguma nozīmi krīžu pārvarēšanā. Nu, tad, kad es tā vēlreiz izlasīju mūsu šīs dienas sarunas tēmu, es sapratu, ka par krīzēm mēs varētu varbūt vienoties un daudzas un dažādas saukt, bet vai mums ir vienota izpratne par to, kas ir garīgums? Es nezinu, arī šajā vārdā tiek ielikt ārkārtīgi daudzas nozīmes un varbūt pat vēl vairāk nekā vārdā krīze. Tāpēc mums pirmais jautājums būtu, nu, vienalga vai sākot ar Andru vai vienalga kādā secībā, lūdzu, pasakiet, ko katrs no jums ieliek vārdā garīgums? Ko jūs saprotat tad, kad jūs dzirdat šo te vārdu? Tadām, jā, Gustav! Nu labi, es saprotu, neviens nepieteiksies pats. Sāksim ar cilvēkiem, kas ir pieraduši runāt. Tātad Rinaldi, lūdzu. Es sacījuši tādu savu definīciju, jeb savu izpratni, kā es to priekš sevis esmu nosaucis, kad garīgums ir jēgas meklējumi un atsaukšanās jēgai. Ka tas, manuprāt, ir tas centrālais. Tie garīgumi tiešām var būt ļoti dažādi, un noteikti mēs katrs runāsim no tās savas pieredzes un savu izpratnes par to, ko mēs saprotam ar garīgumu. Un es ilgu laiku arī tā nevarēju ieraudzīt kaut kādu tādu vienotāku bildi tam vārdam garīgums, ka tu saskaries ar dažādām cilvēku kaut kādām pieredzēm, vai ka viņi stāsta, viņi saka, par garīgumu, un tad viņi stāst, un tad domā, kā tas iet kopā. Ja es varu ļoti īsi, vienkārši pavisam nesen vienā latviski izdotā grāmatā, Kena Vilbera grāmata Integrālais garīgums. Varbūt ir kaut kas tāds, kas mums palīdz nedaudz norientēties tajā garīgumā, varbūt. Bet viņš vienkārši runāja par to, ka kad viņš runāja par Dievu pirmā, otrā, trešā personā. Dievs kā lielais es, Dievs kā tu, un Dievs kā tas, un tam katram šai izpratnēji, ja tā var teikt, līdznāk arī tas, kā mēs krīzēs, kādus resursus mēs varam atrast, ja tā var teikt. Un tad es varētu sacīt, ka es ceru, ka visvairāk no tiem trim maniem nosauktiem tieši kristīgā baznīca, un līdz ar to arī es kā mācītājs varbūt orientējos tajā, garīgumā, kur mēs redzam Dievu kā tu, kā sastapšanos, kā attiecības, kā atsaukšanos un tā tam. Tas varētu būt vairāk tā mana pieredze, no kuras es varētu runāt šovakar. Nu, labi, lai mums nebūtu simetrija, tagad es lūkšu Andri pasaki kaut ko. Tātad man ļoti patīk Rinalda, sākotnējais definējums ir jēgas meklēšana un atsaukšanās. Tā ir garīgums, es neesmu mācītājs, es vienkārši varu runāt par savu personīgo dzīvi, kādu es viņu esmu meklējusi un kādu es viņu esmu piedzīvojusi visu savas dzīves garumā. Un tur ir tiešām tik ārkārtīgi daudz aspektu. Tu vari iepazīties ar garīgo dzīvi, tu vari dzīvot garīgo dzīvi, darot kaut ko fiziski, darot kaut ko emocionāli, darot kaut ko garīgi, un, respektīvi, teiksim, kādu reliģisku pasākumu apmeklējot, ir tik brīnišķīgi daudz veidi, kā to piedzīvot. Un līdz ar to, tāpatās, kā Dievs pats ir netverams, tad garīgumu nosaukt vārdā, mēs pirmī tieši ar Gustavu runājam, kad ir tik interesanti pieiet līdz tajai robežai, kur tu zini, ka kaut kas ir, bet tu tam vairs nevari atrast vārdu. Un es varbūt gribētu to garīgumu
garīguma avotu likt viņpus tās robežas, bet tā iedarbība ir uz mums šaipus robežas. Tas garīgums starot cauri katrai lietai, kuru mēs daram un par kuru mēs domājam, ja mēs to daram apzināti. Gustavs vienkārši teiks, jā, es piekrītu Andrei. Ja? Es arī piekrītu Andrei, jo man ir prieci arī to, ka garīgums ir sastopams arī reliģijā. Šajā gadījumā, ka garīgums kaut kādā godīgumā pret savām iekšlietām ir sastopams arī nu, pie ielas puikām, kas kādu brīdi dedzina savu dzīvi uz 3000 apgriezieniem, ja, kas ir mans gadījums. Un vienā brīdī tev tas ārējās ārpasaules resursi viņš vienkārši izsīkst. Un tad tu neizbēgam pievērsies kaut kādai citai realitātei, kaut kādu citu balsu sāk runāt. Un es tā kā, es nezinu, man liekas vārdam, garīgums ir novazāts šobrīd, ja, jo ļoti daudz aizstāja garīgumu ar pašpalīdzības grāmatām. Pirmajā lauka bibliotēkā izlasa 10 Ošo citātus un grib sasniegt satorijas stāvokli, bet ko darīt ar to savu tumsas masu iekšā uzkrāto ar seviem visiem tarakām teātriem, kas tevi dansot, nu tur ir tā, tur ir, kā saka, nu, tur 10 Ošo citātu nepalīdzēs, tur būs krietni vien dziļāk jārok un ilgāk un nopietnāk un ar lielāku uzticēšanos tam, kas tevi kā tie procesi, kā tas viss neapstrādātais materiāls nāks uz augšu, tā kā es drīzāk vilktu vienādības zīmi. Garīgums nozīmē savas iekšējās realitātes atzīšana, jā, ka viņa ir reāla un klātesoša visu cauri nemitīgi. Jā, un tā kā tu sāc saprast, ka tu vajag beigt dauzīties pa savas dzīves virsmas, tā kā tāda pingpong bumbiņa, un beidzot tiešām pievērsties būtiskajiem jautājumiem, nu, tad nereti mēs pamostamies ap 40. Un sākam lasīt gudrākas grāmatas un iet pie... Jā, cenzūra. Jā, tā kā paldies. Linēr. Jā, bet es tiešām labprāt, Gustavs jau drusku sāk tajā garā. Jo man liekas, ka mums visiem šeit ir interesanti dzirdēt, nu, tā kā tāda personiska sajūta, nu, to personisko attieksmi pret to vārdu. Kas tev ir? Man šis vārds ir kaut kādā ziņā tuvs, vai arī, protams, kā jau arī Gustavs pieminēja, viņš ir diezgan tāds ietilpīgs un daudz ko katrs tajā saliek. Nu, priekš manis šis vārds ir netik daudz lietvārds kā darbības vārds, un šis vārds man ir saistīts ar atvērtību visam tam, kas dzīvē notiek, kā viņa tevi maina, kustina, met gaisā, met lejā, jo gars ir, nu, kā vējš, un tā ir kaut kāda dinamika, tā ir kaut kāda kustība. Un tas nozīmē priekš manis, piemēram, kā priekš arī kristieši ir svarīgi tas, ka bība vai cauri vienmēr iet tas pavediens, ka tu tiec uz kaut kurienu vests, kad garīgums ir nevis tagad nogruntēties kaut kādā miera ostā, kaut kur atrast tādu patvērumu, kur mēs tā ļoti garīgi kaut ko darām un garīgi izskatāmies un tamlīdzīgi, bet drīzāk tas ir tā jēvā, tā īstā raupjā pieredze, kas, protams, pēc tam, jo šo pieredzi piedzīvo daudz un dažādi cilvēki, viņi sabiezē kaut kādos tekstos, vārdos, kaut kādās tradīcijās un reliģijās un konfesijās un tamlīdzīgi, jo ir dažādi garīgumi, tur var apstīties daudz biezas grāmatas ir par dažādiem garīgumu veidiem, bet priekš manis šis vārds ir svarīgs tāpēc, ka es savā dzīvē esmu piedzīvojis to garīgumu, to jēlo formu, kur ir brīži, kur neviena teksta tev nepalīdz, kur nekas nepalīdz, kas ir iepriekš bijis, un tad tu tiec pie kaut kā, un tad tu saprot, jā, šeit tu esi atvērts tām pārmaiņām, tai transformācijai, tam ceļam, kas ir tikai tavējais. Man uzreiz ir papildi jautājums. Nu, tu esi par krīzi, tad tev nekas nepalīdz, tu tiec pie kaut kā. Bet, un tad es arī, nu, sarunās ar jums, esmu dzirdējusi, ka, nu, faktiski jau tas, ka nekas nepalīdz, tad varbūt ārkārtīgi dažādi. Vienam sabrūk ģimene, vienam, nezinu, nodeg māja, nu, tā varbūt banāli piemēri. Ģimenes brūk biežāk nekā nodeg mājas, bet
Vai tas tā varētu būt, ka nu, tiešām tā krīze ir atslēga, kas palīdz mums varbūt tad atrast katram to savu ceļu un līdz ar to tad to nenotveramo garīgumu vēju, ja, kā tu smuki teici? Man tieši pēdējā laikā ir bijuši pārdomas par krīzi, vai krīze pati par sevi ir garants, ka mēs tiekam no viņas ārā. Tieši tas ir tas moments. Teiksim, būtībā krīze ir tāda kā zemestrīce, tāda kā viņa sakustina dzīvi to apkārt un nevar vairāk vienkārši tā kā turpināt peldēt par to pašu ceļu, par kuru tu esi tā bez lielām problēmām devies uz priekšu un pēkšņi tev ir jāmeklē jaunas atbildes. Un tas jautājums, protams, ir, vai tu viņas atradīsi, ja tu meklē jebkur? Vai vispār ir kaut kāda garantija, kad meklējot atbildes, tu viņas noteikti atradīs? Un, teiksim, tādā ziņā man liekas, ka tas garīgums ir tādā izpratnē, kādu es skatos garīgumu, ir tāds, ka tu apstājies uz mirkli, tev vispirms ir, teiksim, es domāju, ļoti daudz kontemplatīvas prakses garīguma spektrā. Un tas brīdis, kad tu apstājies, jau ir viens brīnišķīgs brīdis, jo bieži vien intuitīvi tu gribi krīzes brīdī jo vairāk skriet un vēl vairāk darīt un vēl vairāk censties, apstāties uz mirkli, reflektēt, paskatīties, kas tad īsti notiekās. Un tad var būt, ja tev ir prakses, kuras tu esi piekopis daudz gadu garumā, jeb vispār pat tādas, kuras tu nu patās sāc, ka tu iemācies ieklausīties, saklausīt, varbūt to vienu balsi, kur ir tik netverama un vārdos nenosaucama, kura tev tiešām tad varbūt pavēr to brīdi, kurā tu vari doties, tieksim, vismaz caur šo apstāšanos pieņemt situāciju tādu, kāda viņa ir, un pateikt jā tam izaicinājumam, kas ir krīze. Jā, Andra atkal labi pasaka, man jāpiekrīt, jo man šķiet, ka ļoti daudziem cilvēkiem garīguma turisms beidzās ar vienu lielu triecienu dzīvē kādreiz, ja, ka viss tā staigāšana plovkrāsas drēbēs un ar apgarotu skatienu beidzās pie tā, ka tev radiniekam uzstāda vēža diagnozi vienā brīdī, ja, un tad tev viss garīgums jāsāk no sākuma ir, vai kad, nu, teiksim, tagad trendā ir elpot dikti vai ne, un braukāt pa juaskām un pīpēt bufo dūmus un nonāk izmainītos apziņas stāvokļos un skatīties multfilmas būtībā vai ne, un ko mēs ar to visu darām, vai tas kaut ko maina. Un es no savas pieredzes varu teikt, ja tev tavs garīgums nepiedāvā neko bīstamu, nepiedāvā šķērsot nekādas bīstamas aizes un būtībā nāvi, tad tas nav nekāds garīgums. Tad tas ir vienkārši turisms kaut kādā ziņā, un šajā brīdī es pieņemu, ka krīze patiesību sekot ir ļoti nepieciešama tāda evolūcijas daļa, lai tu saprastu, nu, kur tu atrodies. Gustav, bet tu saki, tas garīguma turismas un piemini visu šos izmainītos apziņas stāvokļus, sēnes un nesko vēl. Nu, tas taču ļoti bīstami. Tu saki, ja tev nepiedāvā nāvi. Nu, taču es domāju, cilvēki, kas to dara. Un tā pirmā doma, tas taču kaut kas tāds ļoti ekstraordinārs, ko viņi dara. Tā ir tāda atrašanās uz robežas, un tad nu, nevelt viņi tur. Vēlas kaut ko atrast? Jā, ja garīgums tev nepiedāvā to izmaiņu, nu to, ka tu pats mainies, nevis izmainās tikai tava apziņa. Un, vai tu aizbrauc kā cilvēks, kurš ir pamēģināt garīgumu, ja, jo man šķiet, ka ir ļoti daudz tādas popkorna mācītāja, popkorna šamaņu un popkorna retrītu tagad slāņi, kas piedāvā paprovēt garīgumu. Un tu aizbrauc paprovēt? Nē, man nedar. Man šķiet, ka tie ir tie māņi, kas arī ļoti, ļoti ved sāņus no tā patiesā jautājuma, patiesā darba, kas ir jādara, ka tev tajā labsaņa pūznī būs roka jāiebaž līdz galam, ja tu esi sācis. Un tas nepiedāvā neko patīkamu, tas nepiedāvā turismu, tas nepiedāvā tādu vieglu nošļūkšanu pa nogāzi. Es domāju, ka tas piedāvā tādu kārtīgu kritienu, kurā tev sašķiļ miljonus mazos gabaliņos un tad vien liecies kopā kaut kādā brīdī. Un tas vai tava prakse, tava reliģija vai tava kopiena tev piedāvā šo spēju salikties kopā, nevis iebērt sevi otram klēpī un pateikt, saliec mani, iedod man tableti, iedod man iepīpēt, iedod man sprediķi, lai es pēc tam atgriežos savā toksiskajā realitātē un turpinu iet pa vīlēm projām. Vai es tomēr saliekos kopā pats ar kādas prakses palīdzību, ar kādas reliģijas palīdzību.
Man jautājums ir Linardam un arī Rinaldam. Nu, es pieņēmu, ka baznīcā regulāri ir cilvēki, kuri, tātad, kuri ir ticīgi cilvēki, garīgi cilvēki, vai... Un tu, Gustav, nu, tās arī tā teica, nu, tie māņu, tie skolotāji pēdiņās. Tad ir tas jautājums, tad mums ir tas pareizais ceļš, kā mēs varam tad iet to garīgumu ceļu, un tad mums ir māņu skolotāji, vai arī īstais skolotājs ir tas, kurš tev palīdz? Nu, varbūt tieši tas plovu krāsas drēbēs tērptais kaut kāds joks, uz kuru tu vai es varbūt neskatāmies nopietni, vienai citai dainai ļoti labi palīdz, un tad tas ir okay. Nu, kā tas ir? Bet tas abiem mācītājiem jautājums ir. Vai labas visas zāles, kas palīdz? Nu, es atļaušos teikt, ka, ja tas tajā mirklī palīdz, tad, tad varbūt es teikšu, labi ir. Vienīgais tā nelēma ir tā, ka visticamāk tas nepalīdzēs ļoti ilgstoši. Un tad varbūt ir tā, ka... Tas, ko es arī Gustavā saklausīju, un tu atrod cilvēks arī baznīcā, kas nu, meklē kaut kādu tādu ātru risinājumu. Es tagad, nezinu, iegūšu tur, nevarbūt obligāti izmainīt apziņas stāvokli, bet es iegūšu kaut kādu skaidru redzējumu, kā viss to viņi sakārtosies ātri vienkārši. Nu, varbūt, jā, varbūt tas būs sprediķis viens, kas man tur viss saliks pa plauktiem, varbūt tas būs kāda viena lūkšana vai kaut kas tam līdzīgi. Nu, tā tas parasti nenotiek. Kaut vai varbūt tā, ka tas viens sprediķis tiešām tajā mirklī palīdz. Un tajā mirklī tas ir risinājums. Un dzīvi, nu brīnišķīgi, labi. Jā, bet es gribēju sacīt ar to, ka parasti to nekas nebeidzās. Tas ilgtermiņā nepalīdz. Varbūt... Kas palīdz ilgtermiņā? Es, protams, saprotu, tas ir žurnālisti jautājums. Bet vai ir kaut kas, kas palīdz ilgtermiņā? Nu tā kā tu pats teikt. Nu, tur es gribētu iet varbūt vairāk apakaļ, kur Linards sacīja to, ka tās lietas, ko mēs ikdienā praktizējam, kas mums palīdz būt ciešākā saiknē ar dzīvi tāda, kāda tā ir, un būt tādā, varbūt es reaģētu arī uz to, ko Gustavs sacīja, būt tādā nepārtrauktā veidošanās un pārmaiņu ceļā. Tas palīdz, tas reizēm palīdz varbūt kādās krīzēs nenonākt, nu, un reizēm tas vienkārši palīdz iet caur, tad, kad tu esi tajā krīzē. Jā, tā. Linard? Es iedomājos, ka mēs, kad organizējam iesveicas mācības, tad mēs parasti stāstam par tādiem četriem veidiem, kas vislabāk cilvēki ietekmē un maina, un tas vismazāk ietekmējošais veids ir grāmatlasīšana, tas otrs, kas vēl mazliet vairāk ietekmē, ir, ka tu kaut ko vēro, piemēram, klausies sprediķi vai sēdi kādā pasākumā un skaties, kāds viss notiek, piemēram, dziesmu svētkos. Tad tas viss ietekmīgākais veids, protams, ir tas, ka tu piedalies, tu esi iekšā, tu esi tajā drāmā. Un, protams, ka vislabāk mūs ietekmē tā raupjā dzīve, tā dzīve, kas tevi tur ved un plūsti tu kaut kur un kas tur notiek. Un man liekas, tā gudrība ir kaut kā mēģināt visu šīs četri, atvērties visām šīm četriem veidiem un arī neizvairīties no tā, ka tevi vis milzīgāk, vis straujāk, vis dziļāk ietekmē lūk tie visi tie dzīves notikumi. Un tas pārējais var mazliet varbūt tev sagatavot, ka tu neiekrīt tajā virpulī pilnīgi tā bez jebkādas sagatavotības. Bet es tā iedomājos par to, ka tieši darbs, es esmu arī kapavāns vecāku mājā bērnu svimnīcā, un tas šis darbs mazliet atšķirās no tāda ordināra, kā teikt, mācītāja darba, kaut gan man liekas, ka ja es nebūtu savā laikā sācis būt kapavāns, diez vai es varētu to mācītāja darbu arī strādāt tik ilgi, cik es to daru, bet kapavāna darbs nozīmē, ka mēs ticam, ka katrā cilvēkā ir gars. Tas nozīmē, ka katrā cilvēkā ir kaut kāds garīgums, viņam ir resurs, un šis resurs nozīmē, ka viņam ir
a priori viņam ir resursi tikt galā ar to, kas tajā dzīvē notiek. Tas, kas ir jāmēģina saprast, kā šo resursu pamodināt, kā viņu palīdzēt atpazīt, kā mums kopā saprast, kas tam cilvēkam palīdz. Un es labi atceros vienu citu Kena Vilbera grāmatu, ko arī šeit Rinalds jau pieminēja, šo viņa latviski vēl neiztūkoto žēlstību un izturību vai kaut kā tā viņa varētu izteikt, kur viņš aprakstīja savas sievas Trējas ceļu cauri nedziedināmai onkoloģiskai slimībai. Un tad viņa arī kaut kur jau dzīves beigās nonāca pie tā slēdziena, ka ir jāatbalsta tas virziens, kurā tas cilvēks iet. Tas, kas viņam palīdz, tas, kas viņam šajā brīdī dod to spēku, dod to enerģiju. Un tu vienkārši šeit līdz tam cilvēkam un mēģini saprast, nevis tagad apkaro kaut ko, saka, tev jādara šitā vai jādara tā. Un tas kaut kā šī ticība tam, ka katrā cilvēkā ir gars un tas garīgais kā tāds, kas nevis ir tikai viens aspekts cilvēkā. Nu, tur ir tas un tas un tas un tas un tad beigās arī tur kaut kāds garīgums. Bet drīzāk gars, kas tas visu caurvī, tas visu caurstrāvo. Un tāpēc ir ļoti būtiski, kā tu vispār pie tā gara kādreiz vari nonākt, ka tu nonāc tajās situācijās vai dzīve tev viņās noved, kur tas prāts vairs tev nepalīdz, kur tā sirds tev vairs nepalīdz, kurā tas ķermens ir galīgi beigts. Un tad tu saproti kaut kādu lielāko musturu, ka tu piederi kaut kam vēl vārdos varbūt neizsakāmam, kaut kādai bezgalībai vai kaut kā tā. Un tad tu nonāc pie tā, ko Rinalds teica, tas dievs taipus. Tur kaut kāds lielais musturs, tu saproti, tur esi tādā mazā vaiviņā, lielā okeānā. Un tad tu pamazām saproti, ka tas lielais musturs, tas dievs taipus ir arī dievs tevī. Un tu saproti, tu esi tā mazā vaiviņa, jā, bet tev vienkārši jāļaujās tam garam, tai plūsmai, tai upei, kas tevi ved kaut kādā absolūtas labestības, labvēlības iepratī tavai dzīvē virzienā. Un tā tu arī mācies iemīlēt to, nu, to, kas ir garīgums vai to, kas ir ticība. Tu beigās tu sāc to mīlēt. Jā, bet, Linara, tu pats biji tas, kurš teica šo skaisto frāzi, kas man ļoti patika, ka nu, mēs tagad runājam par to, kā tā ļaušanās un iešana tā virzienā tev saslauk kopā, bet tu biji tas, kurš teica, ka īstenībā jau garīgums var nevis izvilkt no krīzēm, bet garīgums ļoti bieži ir tas, kurš tevi iegāž krīzē. Un es domāju, mēs varētu šeit balsot, kas notiek biežāk. Kad dzīves sabrūk biežāk, tad, kad tu esi kad tu esi ļoti materiāls, vai tad, kad tu esi beidzot tā kā uzkāps uz to ceļu, kas tev padara it kā laimīgāku, bet kas notiek ar to dzīvi? Es pat varētu šeit piebilst, ka nereti risinot kādas savas dzīves sarežģījumus un uzsākot kādu praksi, kādā brīdī šķiet, ka paliek sliktāk. Nu, ka tas padziļinājums, ka tu esi tikai tā kā ar kādu vienu šķietamu problēmu vai ligu tavā dzīvē, tagad baigais nabadziņš, un tu sāc viņu tā kā to sīpolu kārtiņu plēst nost, un tas gan kā Rinalds, gan kā Linards saka, ja, ka nedaudz lielāka mistērija sāk atklāties, un laikā un tajā spiedienā turpinot, uzturēties tajā mistērijas telpā, nevis cenšoties pēc iespējas ātrāk atgriezties tajā slimajā vidē, kur tur nemetīgi iemanto vēlmi nonākt pie garīguma, nevis būt garīgumā, tad jo ilgāk tu esi tajā praksē vai tajā konkrētajā mistērijas padziļinājumā, sauksim to par Dievu vai savām lielajām iekšlietām, jo lielāk iespēja tev ar viņu ir sastapties tajā brīdī. Un es vēlreiz atgriežos pie tā, ka ja, nu, kā visi, kas ir bijuši terapijā, zina, ka tā diena, kad negribas iet pie terapeita, tā ir tā diena, kad visvairāk ir jāiet. Ja? Un tās prakses, kuras tev piedāvā tikai saudzējošas vārdus un ja, pagraus selerijas kārtu un iet pirtī vai ne, un pažvadzināt svārstiņu, ja? Nu, tad tā ir viena lieta. Ja? Mēs to varam darīt. Un, kā saka, visas nelaimīgās provinces sievietes sadzīt bibliotēkās, kamēr veči koš garāžā. Ja? Bet nekādu izmaiņu nenotiek. Un tas ir tas bēdīgākais. Ja? Un šajā gadījumā prakse, kas tev piedāvā makšķeri, nevis zivi, būs tā, kas piedāvās tev arī kaut ko ļoti nepatīkamu, bīstamu, nu būtībā darbu ar sevi. Ja? Un tev būtībā neviens bikstāvs nepateiks, ko darīt, jādarbūs pašam. Jā, es varbūt piebildīšu, es pilnīgi piekrītu
Gustavam, bet es domāju, ka vēl viens aspekts ir tomēr tas, cilvēkam ļoti gribās un patīk patīkams lietas. Un tomēr es domāju, ka mūsos arī sirds dziļumos ir, protams, ne, tieksim, tā, ka mēs meklējam to atbildi, to garīgumā, atbildi garīgumā, mēs, protams, ka nesagaidām, ka, ka paliks sliktāk. Paliek sliktāk, bet tas, kas mūs turpina dzīt pa to ceļu, ir kaut kāda dziļa iekšēja, droši vien, ka kaut kāda intuīcija vai, ka, nu tā es varu tikai runāt pašu, pati atkal par savu personīgo dzīvi, ka, ka tur ir kāda balss, kas mani sauc par to ceļu, par kuru pašlaik ir ļoti nepatīkam, bet tur ir kaut kas, kas mani sauc. Un, un, un es domāju, ka tas ir, tā ir garīgo prakšu, tieksim, tāda varbūt tā kā dziļākā jēga ir mācīties saklausīt šo, šo balsi, pēc kuras mēs tā ilgojamies. Mēs ilgojamies pēc tās balss, kas mūs tur sauc. Un, un mēs esam, ja mēs viņu sadzirdam kaut vai tādā pavisam smalkā veidā, tad mēs ejam tālāk pa to grūto ceļu. Es, Andri, piebildīšu, ja tā ilgas ir man, ja par grāmatām, ja mēs par tām grāmatām, ko mēs lasam, Bills Plotkins, ja, dvēseles mākslas Soulcraft autors, viņš lieto šo vārdu ilgas, vairākos līmeņos, ja, un tās ilgas mūsos ir, un tās ilgas ir viņas tik lielas kā jūra, kā meša, kā, kā, kā visa lielā esība kopā, un ja mēs viņu iekraujam, uzprojicējam uz cilvēku, uz mirstīgas būtnes, uz mācītāja, uz retrīta vadītāja vai uz žurnālista, vai nekas, tas, tas otrs nomirst, viņš sadeg tajā, jo tās ilgas ir tās ilgas tur ārā. Tā iekšpasaule ir tā ārpasaule, tā bezgalība milzīgā, un tā, ka tu viņus sāc gradēt, atsaucoties šīm te balsīm. Andri, paldies, ka tu to minēji, ka tā praksa jau tev palīdz to, nu, kā saka, tiem, tiem aktieriem bez lomām un bez režisora iedot kaut kādu jēgu, kaut kādu nosaukumu, un tad viņi sāk kaut kādu lomu arī tajā, tavā, tajā sākotnē haotiskajā, bet pēc tam jau diezgan sakarīgajā, nu, ja mēs uz to dzīves otro pusi sākam skatīties teātrī, un viņš jau vairs nemaz tik nesakarīgs neizskatās. Te izskanēja tāda skaista aina, tāda diezgan, nezinu, hrestomātiska, ja, nu, visas laukas sievietes bibliotēkā veči kož. Un tad tas jautājums ir arī, nu, tad veči kož varbūt svedienās uz baznīcu, es nezinu. Tad, bet varbūt ir kārtībā, vai tie ir cilvēki, kur nekad neko nezinu par garīgumu, tas būtu viens, vai varbūt ir tāda situācija, ka ir okay, tā bibliotekā un, un večiem, kur koži arī ir labi. Un, nu jā, vai tās ilgas un tas, kas mūs kaut kur sauc, tā ir obligāta sastāvdaļa. Nu, jūs teiktu, tam, ar to cilvēku kaut kas nav kārtībā. Nē, nu it kā, protams, ja tas vecs koži nav kaut kas īsti kārtībā, bet nu vienalga jautājums paliek spēkā. Nē, nu, es domāju, ka tāda pamata lieta ir, ka katrā cilvēkā ir gars un katrs cilvēks pēc savas būtības ir labs, vai viņš kož vai sēž bibliotekā, tas, tas nemainās. Bet es mazliet vēl gribētu atgriezties pie tās mazliet iepriekšējās tēmas, ko Daina uzrunāja, proti tā izkristalizējās no vienas mūsu ar viņu sarunas. Proti par to, ka mēs te lietojam tādu vārdu, piemēram, garīgas prakses, un tad daudziem tas varbūt saistās tikai ar tādu kontemplāciju vai meditāciju vai kaut ko tādu diezgan mierīgu, bet nu, man ir jāsaka tā, ka tā garīgā praksa, kas man ir ievedusi garīgumā, ja tā var sacīt, ir, ir brīvprātīgo darbs, un tieši tur tika, es to piedzīvoju, ka tieši tas garīgums noved tev krīzē, jo kad es sāku studijas teoloģijas fakultātē, nesen bija arī kristīts un iesvētīts, man bija tāds sava veida, tāds diezgan vienkāršots, nu, savā ziņā diezgan primitīvs tāds tād garīgums, kurā es dzīvoju, kurā es tur kustējos, tāds tā kā iesvētību uzvalciņš, kurš vienkārši tev tajā brīdī dar. Un tad tu sāc strādāt slimnīcā, parastā slimnīcā, kur cilvēki nāk ar visādām slimībām un trakumiem un visu kaut ko tādu. Un ja es nebūtu, ja man nebūtu tas garīgums, es jau vienkārši tur strādāt, es tur darīt, ko man ir jādara, saņemt savu audziņu, priecīgs būt, ka ir kaut kāds darbs un tā. Bet tieši tas garīgums tevi konfrontē ar to, ka tas garīgums nevar, viņš nevar iznest to realitāti. Tur kā tas tā ir, ka tas bērns ir nedziedināms slims, kā tas tā ir, ko tie vecāki tur piedzīvo. Tas garīgums vienkārši izšķīst pa šuvēm, tas noved man tādā, es domāju, vislielākajā vai vienā un vislielākajām tādām garīguma krīzēm, ticības, dzīves krīzēm,
Un tad radās dzīve pavisam kaut kas cits. Kā es jau teiktu uz ekrāna runāju, jauna gadskārta tajā garīguma ceļā. Un kas man vienmēr ļoti patīk, ka tas tomēr ir tas pats. Pilnīgi kaut kas savādāks, bet piederīgs pie tā viena. Un tādā ziņā es domāju, ka tās garīguma formas arī ir ļoti dažādas. Un varbūt arī kādreiz tur garāžā kožot tie veči, kaut ko tur izdomā tādu un pieredzes kaut ko tādu, kas beigās viņiem labāk palīdz nekā 17 semināru, kuriem tās sievas viņus mēģina aizdzīt. Nu jā, faktiski es gribētu advokatēt gan tās sievas, gan tos večus. Un tas jautājums laikam ir tāds, nu Rināls te vienās, ja šodien pat, nu patās teica, ka tā, nu, garīgums varētu palīdzēt nenonākt kaut kādās turbulencēs, nu tā kā nenonākt krīzē. Tas mans jautājums ir, vai ir kādas pazīmes, ka mēs varam atšķirt, nu, ka tas cilvēks ir tur tā, ka viņš augtais gadskārtās, ja droši vien viņš nonāks līdz kaut kādai nākamajai, bet, nu, ka tur tas gars ir klāt pēc būtības. Nu, es pieņemu, ka tomēr tas nav, ja viens brauc uz Plotkina semināriem un otrs sēž bibliotekā. Diez vai tā būtu, tas pirmais būtu uz garīgumu ceļu skaidri redzams, ka otrais ne, jo viņš visu mūžu joprojām sēž bibliotekā. Nu, par ko šeit nezinu, ja? Tad tas jautājums, vai ir kādas pazīmes, pēc kurām mēs varam, nu, kaut vai paši par sevi spriest? Nē, nu, ar mani tā, ka varētu būt okay. Nu, es nerunāju par to, ka apstājos un dzīvoju laimīgs līdz nomirst, bet, nu, principā, esmu stabils vai kaut kā tā. Nu, tad... nu, es varbūt teikšu, ka es, jo tu tavā jautājumā atskan, kad vai ir kaut kāds tā kā pareizāks ceļš? Nē, jautājumā atskanēja, vai ir kāda pazīme, kas liecina, nu, varbūt citādi, varbūt es neprat precīzi. Piemēram, ja atnāk uz krīzes piemeklēt cilvēks pie mācītāja, vai pie tevis krīzes piemeklēt draudzeni, vai ir kāds pazīmes, ka tu var teikt, viņi tiks ar to galā, un man nav jāiet ar viņu kopā nakšņot? Vai arī nē, nu, ka tas cilvēks salūzīs. Nu, ja mēs pieņemam, ka garīgums palīdz tik galā ar krīzē. Vai ir kāda pazīme, to tu vari teikt tikai tā, ka tu tiešām labi pazīsti, nu, cilvēki, jo mēs taču slēpjamies aiz tik daudz dažādām maskām. Nē, es vispār uzskatu, ka kā mēs pirmīt jau minējām, ka tiešām atrast to ceļu uz šo te uzticēšanos un došanos tālāk cauri dzīvei, tas, tur ir tik daudz dažādi aspekti, to var darīt fiziski, tur tiešām viens var tā tikai ar krīzēm galā sevi novedot fiziski līdz pilnīgam izsīkumam, staigājot, pieņemsim, tur kaut kādas 700 kilometrus, vai spēlējot kaut kādas spēles, nu, teiksim, basketu līdz spēkas izsīkumam, dodoties, teiksim, dabā, gavējot, tādas lietas. Ir citi, kuri var tezē dziedot, vienkārši būt tādā meditatīvā dziedāšanā un var perfekti tikt tam cauri. Un varbūt ieejot iekšā izskatījās, ka viņi nevarētu tikt ar to galā. Bet es domāju, ka kā Linards teica, katrā no mums ir tas gars, un tas gars ir ārkārtīgi stiprs, ja mēs viņu nenokušinam, ja mēs viņu neapstādinam. Un tādā ziņā es domāju, tās garīgās prakses, jeb tie ceļi uz to, šī gara piedzīvošana ir ļoti daudzi. Centrs cilvēku izaugsmei piedāvā, jeb vismaz tas ir mūsu tāds plāns, tā mēs esam darījuši līdz šim un turpinam darīt, piedāvāt dažādus ceļus, kas uzrunā dažādas vajadzības, bet es domāju, ka viņas visas velk uz to pašu, nu, pa to pašu ceļš varbūt nav tas īstais apzīmējums, bet būtībā tās pašas ilgas mēģina palīdzēt sasniegt ilgas mērķi. Nu, man nāk prātā trīs tādas pazīmes, kas varbūt, kuras es varu nosaukt. Tā pirmā ir tāda ievainojamība, ka tu sajūti to cilvēkā. Tad otrkārt tā varētu būt autentiskums un arī ziņkāri. Tas ir atvērtība kaut kam, kas vēl nav saprotams, kas vēl nav zināms. Bet nu, vai tu vienmēr vari nojaust, vai tas cilvēks tiks galā vai netiks galā, nu tu jau pats par sevi to nevar nojaust. Tas absolūti vēl nav skaidrs, ar ko tas viss beigsies. Un kaut kādā ziņā, kamēr mēs elpojam un neesam nomiruši, nekad nav skaidrs, ar ko šis viss beigsies. Un līdz ar to mēs nekad neesam pabeigti un vienmēr nu, mēs varam tikai skatīties, kur tā strauma mūs tur ved un neiekūties kaut kādos pilnīgākos ārprātos. Kādēļ šeit vēl varētu
būtu noderīga apņemšanās tikt galā. Nu, mēs taču nekad nezinām, ko mums piedāvās. Es nemaz negribu iedomāties, ja? Ko varētu piedāvāt. Jā, nu apņemties nav slikta lieta. Es tagad vasarā man daudz tādas svalvības un kristības, tur cilvēki daudz ko apņemās, bet... Nu, nevienmēr tas viss tā arī notiek, kā tas viss tiek apņemts un par ko cilvēki gatavi solīties. Tas ir tāds noslēpums. Es drīzāk uz to skatos kā daļu no tā lielā mustura. Tas vai mani ir tā resilience, vai es kā teikt, nenogrimšu. To es zināšu tad, kad es nenogrimšu. Pirms tam ir ļoti... Tas spēks tev tiek dots tad, kad viņš tev tiek dots. Es atminos, pirms kaut kādiem pāris gadiem man bija jārūpējās vairākas nedēļas vai pat vairāku par vienu mirstošu cilvēku. Un es nesapratu, kā ar šito var tikt galā. Bet, kad tu sāc to darīt, tu redzi, ka tas patiesībā nemaz tik grūti nav. Tikai vienkārši ir jātic, ir jāmīl, ir kaut kā tas jādara, jārūpējās. Un tad tu redzi, ka beigās labāk bija to darīt, nekā nodot šo cilvēku kaut kādā institūcijā. Nu jā, jāpaļaujās un nedrīkst nobīties, laikam to es saklausīju. Es Daina, varbūt par tām pazīmēm dažas tagad tā atceroties kādas praktiskas situācijas, ko es mēģinu tā kā saklausīt cilvēkā, ja viņš ir atnācis un viņš ir kādā krīzes situācijā. Tā viena ir vai tad, kad mūsu saruna beidzās un cilvēks iet prom, vai es redzu viņā kaut kādu cerību. Man liekas, ka... Ja mēs runājam par garīgumu, tad, lai arī varbūt garīgums, mēs te runājam, tas var nozīmēt ļoti arī izaicinošas pieredzes, bet tas ir tas, kas uztur cerību. Es gribētu ar tādu cieši saistīts ar jēgu, ko es arī iepriekš sacīju. Otra varbūt tāda lieta ir, vai man ir tāda pārliecība, ka tam cilvēkam ir tāda apzināšana, ka viņam ir kaut kāda resursa. Vai viņš apzinās tagad, ka viņš var... runāties ar Dievu, vai viņš apzinās, ka viņam ir blakus kāda cilvēka, ar ko kaut kas ir pamainīties attiecībā, vai viņš apzinās, ka viņam ir kāda resursa, ka viņš nepaliek absolūti viens tajā savā situācijā tādā bez resursiem. Nu, man kā mācītājiem vairāk noteikti ir tas mans mērķis ir mēģināt saprast, kāpēc cilvēks tajā krīzē ir kaut kādā veidā Dievu izslēdzis, vai tur ir kaut kāda aizvainojamība, vai vēl kaut kas tā kā, nu, to varbūt es tur varu palīdzēt, to atjaunot. Un, tā. Un ja es jūtu, ka tur kaut kas notiek, es zinu, ka tas ceļš tur priekšā varbūt būs vēl ilgs, es nevaru zināt, vai viņš tur tiks galā vai netiks, es noteikti viņam neliek apsolīt, ka viņš tiks galā, viņš to noteikti nevar, bet es zinu, ka viņš var iet pa to ceļu tālāk uz priekšu. Domājot par tām praksēm, es nevaru nedomāt par to, ka prakses ir pakļautas modei. Un, nu, es esmu pietiekami ilgi dzīvojusi, lai atcerētos, kad bija modei iet pavisam vienkārši un gluži neinteresanti uz luterisko baznīcu. Ja? Un tas bija tas, kas bija tas ceļš, kā tu realizēji savu garīgumu. Un Tad nāca vēl dažādas citas lietas, un droši vien visas es nezinu, bet tad bija šis te meditācijas. Nu, sauksim to par bumu, jo tas tiešām tieši tāds bija un izskatījās. Un tad šobrīd ir ārkārtīgi populārs tās ķermeniskās prakses, un es te nedomāju visādus izmainītus apziņas stāvokļus, bet nu kaut vai, nezinu, trīs dienas mežā nesatiekot nevienu cilvēku un tiekot galā pašam saviem spēkiem, ir tāda praksa, kas tiešām var tevi aizvest kaut kādā tādā dziļumā vai izpratnē par sevi vai pasaulē ap tevi, ko mēs nevaram iepriekš paredzēt. Kā jūs vērtējat šīs tie lietas, uz kurām cilvēki vienkārši pavēlkās? Un tad viens no jums teica, ka vajadzētu būt ziņkārībai, vai ne, lai tu redzētu tādu atmodinātu prātu. Mēs, protams, esam ziņkārīgi, mēs gribam izmēģināt to un šo un to. Un tad nāk tā moda, un tam es netieku klāt, tas man ir par dārgu, vai es dzīvoju pārāk tālu no Rīgas, un es netieku uz to stilīgo baznīcu, man uz to man paķīgo jāiet ir, ja? Es atvainos, ka es tā saku, bet, nu jā, ar garīgumus arī pakļauts arī šai te modē. Kā jūs to varētu komentēt? Ko mēs ar to varam iesākt? Nu, tas neizbēgam ir tāda lieta, ka, ja to sāk darīt daudzi, un tev piedāvā kaut kādu drošu iepakojumu tam, jo... Piemēram, nu, ir draudzes cilvēki un ir konfesija cilvēki un tad ir vesels lērums ar cilvēkiem, kuriem nu, tas ir tāds tā kā tabu, tāda tā kā robeža un tāpat laikā viņos ir šie paši jautājumi, kas ir jebkuram draudzes cilvēkam, jebkuram, kurš ir katolis, luterāns vai musulmans. Un tad ir tādas
tad jā, man vienkārši tādi vērojumi, es lietoju sociālos tīklus, un tur ir dažādi, tad māte Google redz kādus atslēgvārdus, tu meklē vai kam atsaucies, un man tur, zina, tur Plotkins, Jungs, vai ne, un tur awareness, un tad tur sāk tikai birti iekšā, un sāk arī vietējie birti, un tur brīžiem atceļas stāvs. No tā, ko piedāvā. No tā, ko piedāvā, ka, ka mums ir atbilde. Mums brauc uz manu retrītu, ja, 31 eiro, būs tējas ceremonija, tad bišķiņ pagulēsim uz zemes, paelposim, un tad tev būs. Ja, vienas nedēļas nogalē. Ir ļoti, okay, sāksim ar šo soli, vai pēc šī soļa sekos kaut kas vēl. Vai šī atpūta retrīta apstākļos tev dos garīgu transformāciju? Bet tev īsti nepatika vārds garīgums, kurā tu ieliec tādu, nu, priekš sevi ļoti svarīgu jēgu, tiek iztērēts uz šito teikumu? Viņš tiek iztērēts, un to nevajadzētu sajaukt. Es zinu, ka ne Rinalds, ne Linards nepārmetīs nevienai praksē un nebakstīs ar pirkstu, bet es to varu darīt, tāpēc, ka es tur saradu šo te šarlatānismu un lecimēriju. Absolūto. Liekulība, ka var piesavināties milzīgas krīzes, pandēmijas krīzē, kad mums ir kolektīvs apjukums, kolektīvs infantīls izmisums par to, kā darīt, ko pierādīja arī, piemēram, no ko pierāda dažādas manifestācijas šobrīd, ja, kad cilvēks apjukumā un savā iekšējā tajā, nu, viņš tajā nesaprotamībā, viņš vai nu grib pakļauties, vai viņš grib, nu, tā kā būt dumpinieks pret to, un tas kolektīvais dumpinieciskums, viņš arī kaut ko rāda šajā brīdī, un tad nu katrs glābis kā var. Ja, un tad, kad ir situācija, kad katrs glābjas kā var, tad arī sarodās trešais, ceturtais un piektais ešalons ar glābējiem, jo tas dziednieka arhetips, viņš ir izsaukts šobrīd, jo palīdzību vajag pilnīgi visiem. Ja, kā teica viens bioloģijas profesors, katram ir sava uts, un tas, kurš saka, kam viņas nav, tam ir veselas divas. Ja, un šajā brīdī es teiktu, ka mums ir tiesības sabrukt humāni, mums ir tiesības kļūt par to substrātu savam jaunajam, mēs izaugt tikai, ja mēs to paši saviem spēkiem nevaram, tad mums ir tiesības uz godīgu dziednieku, uz godīgu to, kuram ir šī tā kalpošanas, šis tā aicinājums. Un es ļoti daudzos gadījumos šo patieso dziedniecību tur neredzu. Es redzu vienkārši totālu apmānu, totālu biznesa aprēķinu, un es jums vienkārši pavērojiet, un pie sevis godīgi, kam jūs sevi liekat uz kušetes, ja? Normāls fizioterapeits, kurš ir iemācījies vienkāršu ezotērisku žargonu un ar sapņainām acīm piedāvā tev satori pieredzi pēc pirmās masāžas, es atturu tiesvedību manā skatījumā, nevis glābšana, ja? Un tajā brīdī, kad cilvēks, es domāju, ka jebkurš no gan Rinalds, gan Linards zina, kāda traģēdija cilvēkā notiek, ka tur ir nāves robeža kādreiz. Un ar to spēlēties lielas krīzes apstākļos, tas ir vienkārši nepiedodami. Jā, es varētu tev piekrist no otras puses, lai uzturētu diskusiju arī, es varētu teikt, nu ir taču ir tikpat neapstrīdami, kāds te varētu sēdēt un ieliktēt, ka katrs atrod savu skolotāju un pie katrs nonāk pie tā skolotāja, nu pie kura viņš ir gājis, un tad, nu varbūt viņš beigās nonāk uz tās kušets, kas ir viena soli no tiesvedības. Kā tas ir? Mēs dabojam pēc nopelniem, ja mēs domājam par tām kušetēm, kur katrs nonākam. Es zinu, noteikti mēs vienkārši apmaldamies. Es domāju, cilvēki šodien daudz vienkārši ir apmaldījušies. Mēs runājam par to, ka tās garīgās prakses, kas ir modē, kas, nu, tā, ka, vai tur arī mode ir, nu, laikam jau acīm redzot, kaut kāda mode ir, bet tas, kas šajā laikmetā ir raksturīgs, kad vienkārši ir pieejams anormāls daudzums, vienkārši mēs tā visa milzīgā dažādība, kurā norientēties, ir tiešām izaicinoši. Un tāpēc, es domāju, nu, ir labi, kad ir kaut kāda ziņkārība un ka mēs kaut kādā vietā meklējam un skatāmies, bet arī tāda piesardzība, vēsais prāts un tā, ka mēs mēģinām saprast lietas, kam es sev uzticu, un tā, tas ir ļoti būtiski. Un varbūt arī, ka tādā laikā, un es tagad vilkšu bišu deķīt uz savu pusi, man liekas, ka nu, tad, kad ir viskaut kā tik daudz kā jauna mūsu kultūrā rietumi ienākuši, nu, es teiktu, tās lietas, kas ir cilvēkus veduši cauri gadsimtiem dzīvēm, un kas varbūt arī mūsu kultūrā ir labāk pazīstams, nenovērtējam viņus pa zemu, vai ne, tā. Tā doma, kaut ko jaunu, vai kaut ko jaunu, es teiktu, mēs
pārsvarā un bieži cilvēki baznīcā nav atklājuši, sapratuši un novērtējuši veco. Jā, nu, Gustavs pieminēja to Covid, un tad mēs te runājam varbūt vairāk par tādām individuālām personiskām krīzēm, bet nu, beigās mēs šobrīd dzīvojam vienā lielā sociālā krīzē, lai gan kurš te teica, kādā blakus diskusijā pirms šīs es dzirdēju, ka nu, krīzes vārds esot devalvēts, un vispār jau vairs nemaz nedrīkst to lietot. Nu, es nezinu, bet nu, pieņemsim, ka šis šobrīd mums tomēr ir tāda nopietna sociāla krīze, un ļoti interesanti, ka tie cilvēki, kas varbūt vienai daļai liekas tā kā nesaprotami ar savu izmisumu izpausmas veidu, viņi ļoti bieži tieši piesauc garīgumu, ticību, paļaušanos uz kaut jā, tieši tā, paļaušanos uz kādiem garīgiem spēkiem, lai piemēram nevakcinētos vai nu, principā pretnostatītos un tad tu stāvi starp divām frontēm, kur abas piesauc garīgumu, kur abas piesauc tādu stingru ētisku vertikāli un nesaproti, varbūt, jā? Nu, tad, kas te notiek? Tā kā viena no manām, es esmu teoloģijas fakultātē arī pasniedzējis, un viena no manām interesēm ir baznīcas vēsture, tad es gribētu mums visiem atgādināt, ka par šo tēmu mums kā nācijai ir ļoti laba pieredze, jo atmodas laiks bija interesants laiks ar to, ka tieši garīgums kļuva par vienu no atmodas, trešās atmodas dzinējspēkiem. Tieši tas izpaudās caur uterisko baznīcas atzimšanu atjaunošanas kustības par šo visiem procesiem arī pētu savā pēcdoktorantūras projektā. Un tas interesantais, ka tur jau arī sasveidzās kopā, ja tā var sacīt, divi garīguma veidi. Jo tie, kas teica, mums ir jāatverās, mums ir jāspēj runāt tā, kā šis padomu laikā uzaugušais cilvēks saprot, mums ir jābūt kopā ar nāciju, ar tautu, viņi pārstāvē vienu veidu garīgumu, bet tā daļa tajā pašā baznīcā, kur gribēja palikt pie tā, kas ir, būt zemākiem par zāvi, nevekt uz ecešām, kaut kā būt ļoti piesardzīgiem, lai tikai nekas neizkustina vaivu. Nu, viņa arī bija ticīgi, garīgi cilvēki, arī mācītāji un tamlīdzīgi. Un tur bija tā interesantā sadursma no vienas puses, bet kas arī parādīja, cik ļoti liela garīgumam varbūt nozīme pie tik milzīgām tektoniskām pārmaiņām sabiedrībā, valsts iekārtā un vispār domāšanā, kā tas bija 90. Gadu vidū. Un ja mēs esam to piedzīvojuši, un tas darb citur man tādā pēcdoktorantūras kaut kādā ziņā darba tēze, ka ja mēs esam paši to savu sādzi piedzīvojuši vienreiz, tad varbūt arī šajā laikā mēs varam atrast, kāda veida garīgums var mums palīdzēt gan to nāciju vienot, gan sabiedrībā kļūt par nobriedušākiem cilvēkiem, gan visi šie jautājumi, jo mēs jau joprojām lielā mērā atspēlējam arī kaut kādu padomu režīmu laiku plati, jo mēs baidamies pastāvīgi domāt, mēs piesvajamies tiem, kurus mēs pateicam par modi un tamlīdzīgi. Mēs joprojām vismaz mana paudze jau pilnīgi noteikti, vēl esam šie bērni no tā laika. Jā, pilnīgi, teiksim, šis aspekts man liekas fascinējošs, bet es gribēju vēlreiz atsaukties vēl Rinaldam par to, kas notiek baznīcā, tas, ko mēs citreiz vienkārši vairs nemākam ieraudzīt, un mēs meklējam kaut ko jaunu, tas tu aspekts Dievā, ja, ka tu esi kaut kādā dialogā, un kas man liekas ļoti interesanti, un tur arī starp citu tilts uz to, ko tu nu patās teici par padomu cilvēku un par to zemāk par zāli, un kas savā veidā beigās ir kaut kāds tāds kā gandrīz vai egoisme paveic. Un es domāju, ja tu vienkārši visu laiku domā garīgumā ļoti, ļoti uz sevi vērsts un neesi gatavs uz dialogu ar Dievu, ar mīlošo Dievu gal beigās, kuru tu varbūt ieraugi kādā sprediķī un sap citu. Šis ir ļoti interesants moments, ka ja tu esi vienā labā sprediķī, par kuru mēs runājam, ko tas gal beigās ar tevi izdara? Tu jau lieto to savā veidā kā spoguli, nu vismaz es tā to izjūtu kā spoguli par to, kas notiek manā dzīvē. Es klausos un es to attiecinu uz sevi un es reflektēju. Es reflektēju par to, kas manā dzīvē šobrīd notiek. Kā tas iet kopā ar to, kā es pašlaik izjūtos. Un tur
es domāju, ka tas ir arī viens brīnišķīgs garīgās dzīves moments, ir šīs refleksijas moments, ka tu nedari vienkārši, kā tu vienmēr esi darījis, bet tu apstājies un padomā, kāpēc es daru, kā es daru, un vai tur ir kāds cits aspekts, kā uz to paskatīties, tas man liekas, ir ļoti, ļoti būtisks garīgās dzīves tāds kā... Jā, un man ir viens piemērs tam, par ko Rinalds runāja, ka vaikos, kad ir tāds apjukums un nedrošība, ka mēs skatāmies uz to, kas jau ir gadsimtiem bijis un kaut vai tā šī paša baznīcas tradīcija. Jo, piemēram, pagājušā jau vasarā Covid laikā, tad, kad mēs Tonkaunā atsākām dievkalpojumus, tad jau pirms tam mēs kādu laiku bijām pat tur kaut kā darba grupu nodibinājuši un diskutējuši par to, nu kas dievkalpojumā ir jāmaina. Nu viņš ir tik tāds kaut kāds, kaut kā mēs tur tā nejūtamies ērti un tā. Un tad mēs tur domājam no tās puses un domājam no šitās puses un tad dievkalpojums atcēla. Tad mums vairs nebija par to jādomā, mēs varējām mierīgi tad darīt citas lietas. Bet tad, kad viņi atkal sākās, viņas nevarēja sākt pašā dievnamā un mēs viņus uztaisījām, taisījām ārā visu vasaru. Un tad es piepieši sapratu, mēs pamainījām telpu, un līdz ar to pamainījās arī kaut kāds tāds, es pat nezinu, gaisotni vai kaut kas cits, un tu varēji mierīgi ņemt to veco liturģiju, to, kas jau no Krievijas caru laikiem bez maz vai ir, un tas viss tiešām uzmirdzēja kaut kādā tādā jaunā valodā, kaut kādā tādā jaunā, un tu pats piepieši sajūties nevis kā tāds, kurš kaut kādu, kā teikt, liturģiju, atdzied vai kaut kā, bet tas bija pavisam kaut kas cits. Un tad man tikai pagājuši gadu bija tāda, bet kā tu šo te nervu, kā viņu noturēt, kā viņu pārnest jau tajā atpakaļ tajā baznīcā. Jo, un tagad arī ir tā, ka tas ir, viņš ir pamainījies, tur ir ienācis kaut kas tāds daudz dzīvīgāks, daudz personiskāks, un joprojām balstās uz tām vecajām lietām, uz to sērdu, uz to kodolu, kas ir. Un tas ir, jā, tā kā tu teici. Jā, un te man šeit Linards ļoti, ļoti labi sadala to atšķirību starp deklaratīvo garīgumu, kur tu ej tā kā pēc, nu, tā kā visa pasaule gāžās apkārt, nu, dod. Jā, lai kas tur būtu kancelē kāds vai grāmatā kāds vai televīzorā kāds, kas runā, bet redz, dievkalpojumus atceļ ar rīkojumu viena citā autoritāte, vai ne? Un pie kuras tad vērsties tajā brīdī, bet lūk, ir kaut kādi mehānismi, kaut kādi satvari, kuros var radīt šo te telpu nevis mūžīgai tādai, es nezinu, tādai mirdzošas gaismas sajūtai, vai ne? Kā mums tur daudzos tagad stūros mācīja, ka to gaismas bumbu sirdi pār, tā kā mēs viņu pārvirzīsim, tad būs tā ķīseļa upes ar piena krastiem, vai kas tur pārējais, bet ko ar to tumsu darīt? Ko ar to ēnu darīt, ko darīt ar to izmisuma sajūtu. Ja? Kā Karls Gustavs teica savulaik, Jungs tas, kurš ja, tā, aug tikai tas, kurš rāmi stāv savā izmisumā, bet kurš mums tā kā to šausmu upi sabremzēs tā, lai mēs viņā kaut cik varam nostāvēt. Nu, tā kā tev nāk piektākas kategorijas ūdenskritums pāri vai ne, un jau kuro brīdi, jau kuro dienu, jau kuro nedēļu, nu ko tad darīt, ja? Nu, ne. Tas ir viens brīdis, kurā mēs to atvaru gribam vai nu aizliet ciet ar grādīgo, aizbērt vai vienkārši, nu, vienkārši rosīties ap savu dzīvi, nevis darīt darbu ar sevi, lai vienkārši nebūtu jādomā par to. Un nesaudzīgi ejot tajā procesā iekšā, tu vēl vairāk aizbiedēsi, it kā, jo man šeit vienā konkrētā brīdī tāda patiesa garīga atvērtība, viņa rodās, un es esmu arī ļoti daudz domājis par to, kā tas, nu, tādās mūsdienu modernos vīriešos, ja, jo tā patoloģiskā pusaudzība, kas tagad ir vienkārši dēļ tās izklaides, un ka tādi mana vecuma vīrieši, kuriem jau sāk deniņi sirmot, viņi uzvedās kā mazi puikas joprojām, ne savā dvēselē, savā garīgajā izaugsmē, jo nekas nav izdarīts, un viņi ir apjukuši, un tā nav viņu vaina. Ja? Un šajā brīdī, ko tad var izdarīt, lai, kā Andra saka, apstātos, apskatītos apkārt, lai beigtos tā ņirboņa, ja, lai tu beigtu ap sevi rosīties. Ja? Ir jāravē dārs, ir jāžvadzina trauki mājās, ir jātais ēst, ir jāiet uz darbu, ir jāskatās telefons, bet tiks izdarīts viss, lai nedarītu neko ar sevi, jo tā, ka tu sāksi tam ievainotiem, sašķeltiem sev pievērsties, tur Dieva zīmes parādīsies. Un jūs zini, kas ir Dieva zīmes, vai ne? Zinām.
Es nedaudz gribēju vēl par to, ko Andra minēja, arī Gustavs par to jau runāja. Un tad Dainis jautājums, par kā mēs aizgājām, man liekas, kaut kur nedaudz projām. Forši, ka kāds atcerās. Jā. Par to, nu, es varbūt to nosaukšu par tādu ļoti uz sevi centrēto garīgumu, kas varbūt ir vairot tādu man labpatīku vai labsajūtu un tam līdzīgi. Un tad, Andri, tu sacīji par to garīgumu tu, kur Dievs ir tu, kur es nonāku ar Dievu attiecībās un mīlošu, nepelnītu mīlošu Dievu pret mani. Bet ja tur ir vēl viens solis tālāk uz priekšu. Tajā garīgumā mēs parasti kaut kā dabiski piedzīvojam to, ka mēs esam aicināti atsaukties, jeb atbildēt tai mīlestībai. Un tā mīlestība ir kaut kas tāds, kas mūs, tā kā, nu, ja tā var teikt, vairs necentrē uz sevi. Atbildēt Dievam un atbildēt cilvēkiem, ko Dievs ir cits cilvēks kaut kādu iemeslu dēļ mīl. Tā kā atvērties arī viņiem un varbūt kalpot un dot kaut ko. Nu, ja es domāju, ja garīgums kaut kā palīdzēs mums to sociālo krīzi pārdzīvot, kurā mēs esam, tad noteikti tas nebūs tas tikai uz sevi vērstais garīgums, kur mēs domājam tikai katrs par sevi un savu labsajūtu. Tur mēs vienkārši nesastapsimies un neko labu kopīgi nevarēsim izdarīt. Bet tajā krīzē, kurā mēs kaut kur esam, tagad šobrīd, kas ir saistīta arī tas jautājumā ar vakcinēšanu, tā viena bīstamība, ko es dzirdēju mūsu arhibiskaps norādīja, ir tā, ka šodien, nu kā viņš sacīja, un es domāju, mēs liela daļa piekrist, ka tā ir viena medicīniska būtiska manipulācija, bet tā ir medicīniska manipulācija. Nelaime ir tad, ja mēs sākam šīm lietām piekārt kaut kādu reliģisku nozīmi. Reliģija mūs identificē ļoti dziļi, mūsu identitāti piešķir. Un ja mēs kaut kā tagad to šādu jautājumu padaram par reliģisku jautājumu, nu, tad tiešām mēs esam gatavi uz galējiem soļiem. Tad mēs būsim gatavi cīnīties un to otru tur nenovērtēt un tamlīdzīgi. Man liekas, tā ir tāda bīstamība, ka šodien tādām lietām, kurām, tam nebūtu nekādā veidā ar reliģiju saistība, bet piešķir tādu reliģisku jēgu un nozīmi. Nē, nu tās nebir, bet tas jautājums ir, un ko tad, lai mēs tagad ar šo daram, jo, nu, ļoti precīzi mēs varētu te ironizēt par to, nu, ja tiešām tur tā Dieva vietā tukšums, tad tu reliģisku nozīmi piešķir kaut kādām šādām medicīniskām manipulācijām, bet nu, tā kaislība, nu, ar kādu, nu, kaut kādu tādu sašķeltu sabiedrību stāv vienu pret otru, nu, ir ievērojama. Un ko tad mēs ar šo, lai visu daram? Jo es domāju, tā sašķeltība jau ir daudz lielāka krīze, nevis viens vīruss, kurš tā kā mēģina mūs piebēgt. Un negribētos tiešām viņam atļaut, ka viņš to tā var šādā veidā. Es nesenu lasīju tādu vienu, šī brīža vienu no Eiropas jaunā domātāja, tādu Rutgera Bregmana grāmatu, kur viņš atsaucās uz Hannah Arendt, kura ir bijusi tādā pārliecībā, ka neskatoties, protams, uz visu to, kā viņi interpretēja holokaustu un visu šīs tēmas, ka, nu, cilvēks savā būtībā ir labs. Un tad tā viņas doma bija apmēram tāda, ka tad, kad mēs saskaramies ar kaut ko, ko cilvēki dara tādu dīvainu vai kaut ko tādu pat citiem ļaunu vai kā, tas viss joprojām nāk no tādas greizas vai greizās spoguļu pārliecības, ka tas, ko es daru, ir kaut kas ļoti labs. Tas patiesībā ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs. Tas viss mums nāks par labu. Un tā varbūt ir, ka dažos laikmetos mēs to pamanam, ka šī te domāšana izpeld laukā, kad notiek kaut kādas lietas, par kurām cilvēki domā, ka tas ir ļoti labi. Un tajā pat laikā arī gan paši tic, gan arī spēj sapulcināt dažādas sekotājas. Un tas ir tas, kad notiek tas vistrakākais notiek tad, kad tas labais tiek apgriezts otrādi. Ka piepiešu labais vairs nav labais, viņš tas ir ļaunais, un ļaunais kļūst par labo. Un tad tiešām ir tāds hauss, jo tad tu vairs nesaproti, vai ne? Ko katrs domā sakot vienu vai citu vārdu, ko katrs domā nesot plakātu ar Jēzu vai viņu piesaucot vai tā, tad tas tiešām ir tāds ļoti liels sajūts. Bet vai nav tā tomēr, ka cilvēki arī ārkārtīgi reaģē
uz vārdiem. Nu, nu, bet, protams, pasaki un, Jēzu, un ar to mums arī piemērs. Ja Linards piemina Hannu Arendti un tātad ļaunuma banalitātes, ja, jēdziena autori, tad mēs viņu mierīgi varam konvertēt šeit uz garīgumu banalitāti. Ja, jo tā ir milzīga atbildība stāvēt uz bīnes un kādam kaut ko teikt, vadīt un piedāvāt, glābt. Ja? Un tajā brīdī, ja tava kapacitāte, tu var aizvest tikai tik tālu, cik tu pats esi ticis, un ja tu nekur baigi tālu pats neesi ticis, un ja aiz tevis iet pūlis vienā brīdī, un tu grozi plakātu uz visām pusēm, tad tu šajā brīdī piedāvā ļoti banālu garīgumu. Jā, bet tas jautājums ir, ko ar to mēs varam iesākt? Ko mēs varam iesākt? Mēs varam sākt ar sevi šajā gadījumā, un tas labais garīgais vadītājs, un tas labais garīgums būs tas, kurš tev iemācīs sākt ar sevi, nevis iet un prasīt ar pūļa balzi. Jā, es varbūt varu padalīties ar vienu garīgu pieredzi, kuru es piedzīvoju, kad es biju diezgan maziņa. Man bija, laikam, 17 gadi vai 18, kaut kas tāds, 17, laikam. Un man bija dzīvē atgadījusies viena ļoti, ļoti smaga krīze, nu vairāku krīzu saplūšanu kopā. Un es tanī brīdī jūtos tik notrulinātas. Sāpes bija vairāk, nekā es varēju izturēt. Un es tanī laikā studēju klavierus, es stājos muzikas akadēmijā, un man bija ļoti daudz jāvingrinās. Un es piesēžos pie savām klavierēm, un es tanī rītā savā sāpju izmisumā biju vienkārši pieņemusi lēmumu, man vairs nekas nesāpēs. Man vienkārši, es tagad būšu ciniska. Man vienkārši, nu ko, jūs man stāsīsiet par savām sāpēm? Es jau esmu daudz trakāks lietas piedzīvojis. Nu, kaut kas uz to pusi vilka. Un kas notika bija, es piesēdos pie klavieriem un sāku vingrinoties to skaņdarbu, kur man bija jāspēlē, un viņš skanēja pēc bleķa, viņš grabēja. Kaut kas tik ārprātīgi neglīts tur skanēja pretī no klavieriem uz manu pusi, un man bija vienkārši tā sajūta, ka es šādi nevaru skanēt, es tā nevaru spēlēt. Bet es arī sapratu, kāpēc es tā skanēju. Un tad bija šis te moments, tas bija viens tāds tiešām īstenībā, tur pieminēja to nāves brīdi, ja, bet tas izjutās man tā, ka es tagad stāvu, sāpju ezera malā un man ir izvēle vai nu lekt iekšā un turpināt dzīvot, vai stāvēt malā un vairs nedzīvot. Un es ielecu un es raudāju pusstundu, es vienkārši nevarēju pie tām klavieriem pielikt toni, bet tad, kad es pieliku rokas, tad atkal skanēja pēc manis. Un tur baigi daudz nesanāca tanī dienā, bet es to uzskatu par vienu tādu garīga brīža izpausmu. Un bija tāds sajūta, ka man vienkārši, nu, ka man skanēja pretī tas. Un tas bija viens mirklis, kur bija jāapstājās un jāreflektē, jāpadomā. Gustavs sacīja, ka ir labi un svarīgi sākt ar sevi, un tas, laikam, ir vienīgais, ar ko mēs varam sākt. Reizēm garīgumu mēs kaut kā piedzīvojam kā kaut ko tādu, kas ved projām, nu, no tā kā mēs viņu paslēpjamies no visām tām trakumiem, kas tur notiek tur ārpusē, vai ne? Bet es iedomājos, ja mēs praktizējam godīgi to, nu, to tai tradīcijā, kurā mēs esam, un vienlaicīgi neaizveram acis tam, kas notiek apkārt. Tas, man liekas, ļoti svarīgi neaizvērt acis pret to, kas notiek apkārt. Nu, tad, piemēram, viens kristīgs cilvēks. Tagad, kad viņš saka vārdus mūsu Tēvs debesīs, vai redzot kaut kā šos, nu, šos sašķeltību, kas ir apkārt, vai šie vārdi man kaut ko saka, vai kaut ko viņi dara pie manis. Jā. Nu, ka mēs ar jēgu daram to, ko mēs daram, neaizverot acis pret to, kas noteikti apkārt, es domāju, tas mums palīdz noteikti iet to, sākt ar sevi vai iet to mūsu ceļu. Un tāda, nu, otra lieta, noteikti politiķiem ir savu risinājumu, bet es teiktu vēl mēģināt klausīties tos savādākos vai citādākos tādus, bet būtu reizāk sacīt, mēģināt saklausīt, tad tai procesā arī, es domāju, kaut kas var tāds būtisks mainīties, ja mēs vairāk klausītos, iedrošināt viens otru klausīties, uzdāvināt viens otram iespēju būt sadzirdētākiem. Jā, tas ir ļoti zīmīgi, ko tu saki, ka kristiešu galvenā lūkšana sākās ar vārdu mūsu, un tad es domāju, lūk, tas varbūt arī ir gan baznīcu, gan visu reliģisko tradīciju tāds uzdevums, neatvairāms uzdevums, vienkārši klusiņā mierīgi rakciet ierakumus,
Jo tā sašķelšanās jau notiek tāpēc, kad izrakt ierakumi. Un nekādā ziņā nerakt jaunus, bet klusiņā mierīgi rakt tos, kas ir, jo citādi tie cilvēki nevar satikties. Viņi nevar ieskatīties viens otram acīs. Un jo no tās ieskatīšanās acīs vienkārši kopīgas, nezinu, mielvastu vai padejošanas vai kaut kas, uzreiz pilnīgi viss mainās. Es vēl atceros, ka 15. Gada decembrī, kad parādījās šeit pirmie bēgļi Latvijā, mums radās ideja uzaicināt viņus uz mielas. Tur no muciniekiem atved veselu autobusu, un tad mēs smējāmies, ka neviens līdz nebrauc viņiem, un tad mēs viņus varējām izkaut kur aizvest, bet mēs viņus vedām uz Tornkalnu. Un tad, kad tu ar viņiem esi bijis kopā, tad tu pilnīgi savādāk uz to visu skaties. Jo ir bijusi tā sastapšanās, ir bijusi tas mielas, tu esi redzējis. Un tad tu arī var pieņemt, ka jā, ir pretrunas, ir atšķirības, nevar, tas viss var pastāvēt, tas viss kā tādā noāšķirstā var beigās tiešām pastāvēt, tās pretrunas var pastāvēt līdzās. Mēs varam viens otru panest un izturēt un kaut kādā ziņā saprast, ka ir kaut kāda aspekta, kaut vai tie paši vakcinācijas aspekti, kas varbūt ir dažādi, bet ir kaut kas cits, kas varbūt nav dažāds un kaut kā nebūt, tad kopā palikt uz tās vienas lapas bez tiem ierakumiem. Un tas mums liekas ir šodien, jo īpaši baznīca un reliģisko tradīciju uzdevums to kaut kā veicināt. Skatos tagad uz jums, kas te sēž, nu tā kā citviet ir iespēja, teiksim, tur slaido aplikācijā vai kur kādu viedokli vai jautājumu izteikt, bet mums te tādas iespējas nav, tāpēc es skatos uz jums un lūdzu celiet roku, ja jums arī te ir kaut kāds bilstams, jo mēs esam diezgan ilgi runājuši. Paldies, ka jūs klausaties mūsos, bet varbūt jums ir arī ko teikt. Nu, jūs padomājiet. Un kamēr jūs domājat, es tagad atkal man tā tieši labs rakurs. Es visu laiku skatos garīgumu nozīmi krīžu pārvarēšanā. Es domāju, kā tas latviešu lodā skan krīžu pārvarēšana, krīzes pārvarēšana. Tas liecina, tu tiec kaut kādam tam, tai krīzē pāri vai cauri, tu izēdies. Un tad tu tiec tur tajā apsolītajā zemē, un tev ir bijis tas, nu, tas pareizais vējš tavās burās, un tu, nu, tu tiec pāri. Un tad ir, bet, jā, gribētos ticēt, bet varbūt tā nemaz nav. Bet varbūt vienkārši, mēs atsaucoties vēlreiz uz Linārta teikto, kad, nu, kad ir labs, kad viss tas varbūt tiešām ticība tam, kad ir, viss ir labs, pašā pamatā ir labs. Ja mēs uzticamies, ja mēs caur garīgām praksēm saprotam, ka var atvērt savu sirdi lietām, kuras ir sāpīgas, kas ir riebīgas, kas ir nepatīkamas, kas mūs izmet pilnīgi ārā no mūsu komforta zonas, un paturēt to uzticību, ka gal beigās tas viss ir labs. Varbūt tas ir tās, nevis pārvarēšana, tā kā, nu, un tad man ir žetons beigās, bet tas ceļš pa cauri tai ielejai ir labs ceļš, arī jo tas, kas ir visam apakšā, ir labs. Jā, Andris, tev pilnīgi piekrīt, jo, principā, tad mums nāktos pēc loģikas vai nu pieņemt, ka viss ir viena krīze un tikai, vai arī pieņemt, ka, nu, nekādas krīzes nav, mēs vienkārši ejam uz priekšu un dažādi mums iet. Tur jau tas, jā lūdzu, reku, jā, jautājums. Jā, labvakar, paldies par šo sarunu, es vēlējos pajautāt, teiksim... Kā jūs sauc? Jānis, jā. Tātad, ja ir krīzes moments, un tu esi jau tā kā dažādas, varbūt, tās prakses izmēģinājis iepriekš vai zini par tām praksēm, bet esošajā, teiksim, krīzes momentā ar tevi nekas no tā nerezonē. Kā rīkoties tad, ko varbūt pamēģināt, ko darīt, lai varētu izkustēties no tā mirušā punkta, teiksim? Restu, ja precizējot, ka tā kā tu vairs neredz, kur piet, ja? Pie kā vērsties? Jānāk uz CCI. Mums nebija reklāmas noliegums, ja? Nu jā, respektīvi, ja viss šķiet nepietiekami derīgs, tu gribi ēst, bet tev nekas no tā neuzrunā, ko tev piedāvā. Ko darīt? Tas var tā būt, ka ir kaut kādi periodu laiki, kur tev nekas nelīdz.
Un tāpēc arī ir, protams, es domāju, tās krīzes arī mazliet jādiferencē. Ir krīzes, kas beidzās un tu atveseļojies un es atkal tāpat kā iepriekš sprauns. Bet ir krīzes, kuras nekad vairāk tu nebūsi tas iepriekšējais cilvēks. Un tas nozīmē, ka tas krīzes iespaids, piemēram, kā tas ir sērās, tās bēdas jau nekad nebeidzās. Viņas jau tu nepārsvimo, tagad atkal priecīgs spriņģu apkārt. Bet tas cilvēks vienmēr paliek miris, viņš jau vienmēr paliks miris, līdz ar to tās bēdas vienmēr būs. Bet var gadīties tā, ka ir kaut kāda tāda laika, kur vienkārši tev ir jāiztur. Tu nevari cīnīties pretī plāksteru, tam nav jēgas, tev vienkārši ir jāiztur. Un tur gan laikam ir tā pamat uzticēšanās nepieciešama, ka tu saproti, ka tev ir jāiztur kaut kas, kas mainīsies. Kas kaut kur tur reiz, tur tajā nākotnē, tajā rītdienā vai tajā nākamā gadā, tur būs citādāk. Un tur ir tā ticība nepieciešama. Vien ar tajā, ko tu saki, ir vien arī tāda dziļa skumja nots, man reiz kāds ļoti labs draugs tā teica, pamodies no diendus, kāpēc nevar tā bezrūpīgi un laimīgi justies, tā kā bija, tad, kad man bija 20. Un tu var smieties par to, bet jā, nevar. Tad ar to tad mums ir jāsamierinās. Tu paēji tai krīzē, un tad tu tiec laukā, un tad tu saproti, ka tu esi laukā, bet tu nekad vairs nebūsi. Bet ir arī atbildot uz Jāņa jautājumu savā ziņā. Jāsaprot, mēs varam tagad abstrakti runāt par krīzi, kāda krīze. Par ko mēs runājam. Ja par izturēšanu, ja tu nāc vakarā mājās ar bērnu pa tumšu ielu un tev uzbrūk trīs burlaki un sāk tevi spārdīt, es nezinu, par kādu izturēšanu šeit var būt runa. Ja? Bet ja gadījumā tevi notiek, piemēram, tavā dzīvē lēnām pelēcīgi sāk iezakties, piemēram, disfunkcionālas attiecības, kuras tu no sākuma nepamani, bet sākās ar atsevišķu segu, ar atsevišķu nakslampiņu un beigās ar burkšķēšanu 60 gadu garumā. Ja? Tā ir viena lieta. Tas nav jāiztur, bet katrai krīzē ir sava kapacitāte, sava telpa. Un ja tu ļauj emocijai vai sajūtai pamosties, kas tajā krīzē rodas, un atpazīt viņu, un ļaut viņai kaut kādu telpu iemantot, tad visticamāk tu var kaut kādas attiecības ar to nodibināt. Ja tu sērām pagriez muguru, viņas top lielāks, ja tu skumjām pagriez muguru, viņas top lielāks, un viņas pazaud, tu pazaudē karti, pazaudē ģeogrāfiju, un tad tev viņa tūkst kaut kur un pūžņo, un tad jau pēc tam ir diezgan neiespējami. Ja? Bet arī atceroties, ko Rinalds saka par to, ka nevar sagatavoties visām krīzēm. Nevar, tāpēc vienā brīdī par tavu garīgo izaugsmi liecina tas, ka tu spēji pieņemt paradoksu. Un savā ziņā kaut kādā brīdī jau tā kā iaicini krīzi savā dzīvē. Jo tu zini, ka ja tu nepārvāksies uz dzīvi ceļā, tu apstāsies un tevi dzīve sabradās vienkārši tajā brīdī. Jā, lūdzu, kā jūs sauc? Tā, jautājums, ja? Tā, un pie šī es arī teiktu, ka jūs tagad, šis tagad būs jautājuma mikrofons, un viņš stāvēs šeit. Un beigās jums būs jāstāv priekšā, jo ir tā, ka mani gaida šobrīd 8:00 uz skatuves, uz nākamo diskusiju, kas sākās pēc 15 minūtēm, un es tagad došu Ilzei mikrofonu, un šeit 4 mūsu diskusijas dalībnieki godīgi runās, un tad, kad pulkstens būs 8:00, teiks jums, paldies un uz redzēšanos, un es no sevis saku lielu paldies, jūs esat brīnišķīgi publika, un tagad lūdzu turpiniet brīnišķīgi uzdot jautājumus. Krīze tagad. Nē, un šis būs tas jautājums. Un tad vienkārši uzdot jautājumu, noliek mikrofonu šeit. Jā, paldies, Daina. Tā kā šī ir garīguma skatoja, tad man gribējās pateikt kaut ko ārkārtīgi gudru un tādu ļoti garīgu, bet īstenībā viss, ko es gribēju pateikt, bija pateikt paldies, Rinalda, to, ko tu pateici, atcerēties vārdu mūsu. Lai vai kādā kontekstā tas būtu, vai lūgšana, vai domāšana, kā mēs skatāmies uz šo dzīvi, jo man liekas, tieši šodien tas ir tas vārds, kas mums ļoti pietrūkst. Katrā reizē, kad mēs pieņemam kaut kādus lēmumus par labu sev vai citiem, darba vietās, līdz cilvēkiem, radiniekiem padomāt, kas ir mūsu, jo mums šobrīd ir kolektīva krīze. Vispārēja sastapšanās vienam ar otru, satikšanās, man liekas, tas ir tik ļoti sāpīgi. Un tas mūs attiecās arī uz tiem, kuri esam ieraudzījuši to aku, to vietu, kur pasmelties, un mēs zinām kā, un nevis aroganti domāt, ka mēs esam sasnieguši to garīgumu, bet
palīdzēt ar savu piemēru skatīties, palīdzēt skatīties tajā virzienā un arī to aku saskatīt, nedomājot, ka tie citi savādākie ir kaut kādi stulbeņi, idioti, viņi arī ir cilvēki. Vienkārši atcerēties, ka mēs visi esam ar asinīm un miesu, bet kāds ir kaut kādā citā attīstības stadijā, tāpēc jā, būt tajā mūsu stadijā, man liekas, tas ir paldies tev, ka tu to izcēli. Tas bija arī viss, tas nebija man jautājums, nebija nekāda gudra tēze, bet tas bija viss, ko es gribēju teikt. Jā, paldies, brīnišķīgi, un es tieši ļoti piekrītu, es tieši nodomāju, mūsu faktiski programmas uzstādījumā bija par ko mēs neesam nevienu vārdu minējuši, par to septīto balsu, par cik šīs lampas ir septīto, notiek septīto reizi, un ir septītais balsas, to nebūs zakt, lai gan tas arī, cik es saprotu, ir nosacīta, vai viņš tieši ir septītais, bet zakšana faktiski izrodās no sajūtas, ka man pietrūkst un citam ir kaut kas, ko es gribu pagrābt. Principā, zakšana ir ārkārtīgi egoistiska rīcība. Un tieši par to īstenībā tur pret varētu teikt, indi, ja tā nebūtu viskaistākā indi, ir tieši mīlestība, kas ir tanī mūsu. Ja tas ir mūsu, tad kāds es, kāds egoisms, kāda zakšana, kāda raušana sev un dzīvot uz citi cilvēku rēķina? Jā. Nē, nu tā ir, jā, sevi apzakt, un kas varbūt vieglāk, jā, un, bet tā, kad tev tiek pasniegt kādu iespēju, saredzēt, viņi tur var gan palīdzēt kāds meistars, kāds pieredzējušāks, kāds varbūt vairāk noslānīts pa dzīvi cilvēks vai dziednieks, jā, un to iespēju nenozakt sev nonākt kontaktā ar savām iekšlietām, jā, būt tam premjēram savā iekšlietu ministru kabinetā, nevis deleģēt to prom un kaut kur jā, visos pasaules vējos vandīties un nonākt pie tiešas sarunas ar sevi, jā. Kā teikt, nu, tā, kā saka psiholoģijā, jā, atpazīt savas ego šķautnes, tās ir bērnu spēles attiecībā pret to, kad sākās saruna ar sevi. Jā. Atvainojos, es vēl vienu lietu gribēju vēl piebilst. Linards tik skaisti arī pieminēja to brīdi, kad bēgļiem tu varēji ieskatīties acīs. Vispār, ieskatoties acīs, tas ir viens brīnišķīgs vingrinājums pasēdēt kādas 10 minūtes un ieskatīties kāda cilvēka acīs un neko nerunāt, vienkārši skatīties acīs, kas tur notiek, tas ir arī vārdos neizsakami. Un es domāju, Jānim varbūt arī par to atbildi uz tavu jautājumu, ka ja tu esi krīzē un tu meklē, paskaties acīs tām atbildēm, kas nāk, tur būs kāds, kas kaut ko ierezonēs tā, ka varbūt pa turienu pavērsies kāds ceļš vaļā. Es domāju, iepazīt pretīm nākošo cilvēku, kas tev nav zināms, vēl kaut kas, kas nāk, kas ir nepazīstams. Un varbūt to drosmi sajust, ieskatīties acīs tādā dziļākā nozīmē. Nu, ja vēl drīkst tādiem, nu, tādiem, jā, tādiem opja augstumiem runāt. Bet tiešām tā cita... Teoretizēt par citādā atzīšanu ir viena lieta, bet tu citādo spēji atzīt sevi, ja tu pieņem, ja tu ļauj sevi būt skumjām. Tieši tik daudz, cik viņām ir. Kādreiz viņas rauj pakrotē gabalārā, bet viņas izplēš telpu. Un ja tevī rodās telpa skumjām, sērām, grūtām, ļoti nepatīkamām emocijām, visticamāk tevī radīsies telpa to saprast otrā, kurš globāli zem tā lielas krīzes lietussarga piedzīvo ļoti līdzīgas traģēdijas tajā brīdī, un tur rodās tā telpa, un visticamāk šo telpu tu vairs negribēsi aizbļaut ar sevi, bet dot telpu, man šķiet, ka tā telpas došana ir tas, ko mēs ļoti ilgu laiku mācāmies, un līdz ko iemācāmies, mēs sevi atbrīvojam. Es vēl pie tās meistējums mazliet vēl pakavējos. Tiešām es domāju, tas ir ļoti būtiska šī mēs, jo man liekas, ka tas, kas arī veidojās no tā Jēzus impulsa, tas bija, un to mēs evaņģēlijos varam redzēt, tā bija tā nepārtrauktā robežu jaukšana starp mēs un viņi. Mēs un viņi, tikko kā ir šī robeža, tūdaļ sākam demontēt. Un būtībā, nu, kļūt par vienu kristieti nozīmē patiesībā nostāties uz ceļa,
kur mēs būsim ļoti jūtīgi un vērīgi iepratī vienmēr šīm no jauna veidotajām robežām starp mēs un viņi. Jo patiesībā nav nekādi mēs un viņi, ir tikai tas mēs, un vai pie tā nonākt, nu, tas katrai paudzē no jauna, jo vienmēr ir kaut kādi savi viņi, kuri nokļūst taipus robežas. Un to jau mēs redzam kaut vai pēdējās 10 gadēs, ka nu, tie viņi ir bijuši ļoti dažādi, kurus ir gribējies, kā teikt, atstāt taipus. Mums nav lēnām jābeidz. Vai ir vēl kāds jātājums varbūt? Visiem viss ir skaidrs. Varbūt tikai tā, nu, varbūt mēs kaut kā varam noapaļoties, un tad varbūt tā, no manas puses visvairāk gribētos, kad paliktu tā sajūta tāda, ka tas garīgais ceļš, nu, ka tas ir skaists, mēs runājam, ka tas ir grūts, un ka tas tur ierauga visu kaut ko, un tad tur tiec konfrontēts, un tad tev salauž gabalos, un tā, bet tā, nu, es teiktu, mums nav alternatīva, mums ir jāiet to ceļu, un mēs to ejot piedzīvosim tik daudz skaistas lietas, ko nekad uz vietas esot mēs nevarētu piedzīvot. Varbūt tad es ar šo ļoti skaisto nobeigumu. Es nevarēju uz sitienu atrast vārdu iedvesmojošo nobeigumu. Gribu teikt visiem šeit uz skatuves, uz mūsu garīgumu skatuves lielu, lielu paldies. Paldies par jūsu atbalstu tēmai un paldies par jūsu dzīves laiku.